Tā kā aprils ir labo darbu mēnesis, bija grūti izdomāt, ko mēs darīsim priekš ZZ čempionātā. Bet beigās mēs apstājāmies pie grāmatu ziedošanas priekš bērndārza. O! Tā likās mums kā laba ideja, un tā kā bija maz laika, mēs uzreiz ķērāmies pie darba. Kad mēs pabeidzām, mēs netērējām laiku un uzreiz devāmies uz bērndārzu. Bērndārza uzraksts un to ievietnieki bija diezgan priecīgi mūs redzēt, bet tomēr katram no bērniem bija sava reakcija mūs ieraugot. Dažiem priecīga, dažiem pārsteidzoša un dažiem pat apdūla. Labdien! Labdien! Tātad aprils ir labo darbu mēnesis, un tāpēc mēs jums uzdāvināsim dāvanas. Un tajās dāvanās ir grāmatas, un grāmatas ir ļoti labas lietas, tāpēc mēs gribam, lai jūs mācāties labu lasīt, un tāpēc saudzēt arī tās grāmatas, esat draudzīgi pret viņām, un varat saņot vaļā. Kopumā visi bērni, gan zēni, gan meitenes, palika apmierināti ar dāvanām. Un redzot viņu smaidus, mēs sapratām, ka šodien mēs esam izdarījuši tiešām labu darbu.